Pedagogu zemākā stundas likme tiks palielināta no 1. Septembra, par to šodien vienojās koalīcija. Tā ir konceptuāla vienošanās. Koalīcijas pārstāvis skaidroja, ka gaidāmās likmes oficiāli būs zināmas, kad par izglītības un zinātnes ministrijas priekšlikumu tiks lemts valdībā. Bet paredzams, ka pēc izmaiņām pirmskolas izglītībā zemākā likme varētu būt 7,75 eiro stundā, bet pārējos līmeņos 8,5 eiro stundā. Bet no 1. aprīļa par 120 eiro pirms nodokļu nomaksas pieaugs ārstniecības personu vidējā darba samaksa. Par to Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arotbiedrība vienojusies ar veselības ministriju. Savukārt nozares darbiniekiem, kuri nav ārstniecības personas, piemēram atbalsta personālam, vidējā darba samaksa tiks paaugstināta par nepilniem 23 eiro. Veselības aprūpē būtu jānovirza 14% no valsts sociālās apdrošināšanas obligātajām iemaksām jeb sociālā nodokļa. Tā šorīt raidījumā Rīta panorāma sacīja veselības ministre Līga Mendelsone. Ministre atgādināja, ka šā gada budžetā veselības aprūpē nav piešķirts viss nepieciešamais finansējums, taču ir panākta vienošanās, ka gadījumos, kad kādā citā nozarē nauda netiks iztērēta, valdība kolēģiāli lems par šīs naudas novirzīšanu veselības aprūpē. Mendelsone uzsvēra, ka nākotnē veselības aprūpē būtu jānovirza lielāka daļa no sociālā nodokļa. Pašlaik par nodarbinātajiem tiek maksāta obligātā sociālās apdrošināšanas iemaksa un veselības aprūpē no tās novirza 1%. Skaidrs, ka mums ir vajadzīgi vismaz 14% no šī nodokļa, lai tas būtu definēts kā veselības budžets. Ko tas dos? Tas dos to, ka veselības aprūpes joma nevis katru gadu lūksies un teiks, kāpēc viņiem pienākās tāda vai cita summa, bet tā būs viņiem pienākošā summa no veselības, no šī te sociālā aizsardzības nodokļa. Igaunijā tie ir 13% punkti no līdzīga no šī paša nodokļa, Lietuvā tie ir 9% punkti. Tas, kas ir svarīgi, ka šī ir nauda, kur vai procents, kuru katrs darba devējs un darba ņēmējs saprot, ka jā, tas aiziet manai veselībai, nevis kādai kopējai nesaprotamai lietai.